Labs vakars visiem Rīga TV 24 skatītājiem. Pulkstens 9:00 kā ierasti tiekamies ziņu top 7. Šodien apskatīsim vairākas interesantas tēmas, gan Kataloniju, gan arī lietu, kas šodien, es domāju, diezgan daudziem traucē arī nonākšanu no punkta A līdz punktam B. Tāpatās arī par tumšo laiku un ko tad mums attiecīgi vajadzētu arī uzvilkt mugurā, ja esam kādā vietā, kur nav tik daudz tās gaismas, cik gribētos, bet par šīm un vēl citām tēmām runāsim turpmākajā pusstundā. Lai vēl no tā visa dabūtu tādu labu komentāru. Pie mums šodien ciemos ir arī Jānis Naglis, Latvijas darba devēja konfederācijas valdes loceklis. Labvakar! Labvakar! Nu, kā tad tagad iet ar tiem darbiem un darba devēja konfederāciju? Nu, darba devēja konfederācija, mēs to zinām, viens no sociālajiem partneriem, tad valdība, arodbiedrības darba devēja, kas principā mēģina sakārtot un nu, pirmkārt valdības parlamenta darbu, tā lai nebūtu kaut kāda negaidīta pārsteiguma mūsu zemē. Lai tomēr tā pieeja būtu pragmatiska, racionāla un lai visi mēs no tā profitētu, lai labāk dzīvotu. Un arī atrisināt, teiksim, skandāls tā, lai nevajadzētu iet cilvēkiem ielās, protestēt, bet to varētu, teiksim, saruna gaitā atrisināt vispirms savās organizācijās un pēc tam beigās ministra kabinetā, kad notiek šīs te nacionālās trīspusējās padomas sēdes, tad pieņem tāds galīgs un strateģisks jautājums. Mm-hmm. Garlaicīgi nav. Darba daudz, tāpatās arī mums skatītāji darba daudz. Tagad ķersimies klāt arī topa pirmajai tēmai, proti 7. Vietai, un tad runāsim par to, cik tad cietsirdīgi cilvēki vispār var būt apvainoties par dažādām multfilmām, un kas tad tiek arī par šādu apvainošanos pieprasīts. Pašpasludinātās Luhanskas Tautas Republikas kultūras ministre Irīna Filatova vērsies Luhanskas pilsētas Ļeņina tātad rajona tiesā ar prasību piedzīt no Kijevā dzīvojošas rakstnieces Irēnas Kārpas tādu diezgan pamatīgu piedzinumu, proti 50 000 rubļu un ņemot vērā arī tādu karalaika likumus papildus vēl nošaušanu par kādu multiplikācijas filmu, proti tāda Vataniece mutanta, kurā tad arī ir iekļauta šī te kultūras ministra Irīna Filatova. Tiesa gan viņai šajā visā satīriskajā multfilmā ir atvēlēts vien pāris sekundes un viņas stāsts ir izveidots ne no kā cita, kā vien no viņas pašas sociālajā tīklā kontakts ievietot tajām bildēm, it kā jau nebūtu par ko apvainoties. Un netiesa gan šis komentārs, ka tā ir tāda satīriska multfilma, varbūt tas varētu nospēlēt kādu lomu, bet tad laikam vairs nekas nepārsteidz par to, kas īsti notiek Ukrainā, ņemot vērā, ka mēs par multfilmu varam prasīt, nu, niekas būtu par naudasumu, bet kādu nošaušanu, tas jau vairs nešiet ne cilvēcīgi, ne kā citādi normāli. Nu, es gribētu teikt tā, kad man kādreiz PSRS izlasē bija dalībnieki no Ukrainas, gan Krievu puses, gan Ukraiņu puses, teiksim, austrumi rietumu Ukraina. Un es varu tikai teikt, ka tie ir absolūti normāli cilvēki, bet tagad tie kaujinieki, kas tur cīnās Doņetska, Luhanska, teiksim, tāpati Krimas, es gribētu teikt, ka tie ir atsaldēti un līdz ar to arī viņu tie pieprasītie lēmumi vai spriedumi izteiktie publiski ir vienkārši neadekvāti. Es aicinātu arī šai te kultūras ministrei mazliet palasīt grāmatas, vienalga, lai izlasa kaut vai savu ukraiņu taras buļbu, jā. Un tad, manuprāt, arī tās skats uz dzīvi būtu krietni pozitīvāks, ar humoru un arī tā kritika, kura droši vien varbūt izskanējusi tajā multfilmā un kaut kur varbūt viņa arī aizskāra, bet nu, nav jau dūma bez uguns. Tad nu, jābūt arī paškritiskai, tad viņa to nopelnījusi. Mm. Nekas jau ne tā nerodās pats no sevis, tieši tā nav dūma bez uguns. Nav dūma bez uguns arī Katalonijā, tiesa gan tur tas viss uguns šobrīd ir mazliet apslāpēts. Visi zināja, ka 9. novembrī ir gaidāms referendums par Katalonijas neatkarību, bet šietam tas gan vairs nenotiks.
Katalonijas reģiona valdība vakar ir izlēmusi tomēr neuzstāt uz 9. novembrī plānoto referendumu, kas tad ir ticis plānots rīkots par neatkarības iegūšanu. Tā paziņojas arī šīs reģionālās partijas līderis. Viņi paziņoja, ka ir iespējams arī konsultācijas, un tad drīzumā arī nāks klajā ar tādiem citiem piedāvājumiem, ko tad varētu darīt, lai atrisinātu šo situāciju. Protams, Spānijas konservatīvā valdība apgalvo, ka attiecīgi tas ir bijis pareizs lēmums, un tas ir vispār antikonstitucionāli, ka tātad Katalonija vēlas kļūt pēkšņi par neatkarīgu reģionu, un, protams, arī tad, ja tā tiktu, viss tika iesaistīts arī konstitucionālajā tiesā, tad tas viss process, lai beigās nonāktu pie kāda rezultāta, arī tomēr prasītu vairākus gadus, tādēļ tagad izskatās, ka tuvāko gadu laikā arī nekas nenotiks. Mēs arī mazliet esam iesaistīti šajā situācijā, ne Mārtiņš Brauns un Salpēkots Daugava. Ar himnisko, episko savu skaņdarbu, tad katalonieši izvēlējušies viņu par savu himnu. Man arī viņu tūl Katalonija, viens no Parīzes Dakāras startvietām bija Barcelona, līdz ar to tā mazliet kaut kas tūs ir. Bet šeit mēs varam uzreiz nolikt pilnīgākā kontrastā to, kas notika Krimā, ar to, kas notika Luhanskā, ar to, kas notiek Doņeckā. Tad arī šeit, lai cik nacionāli noskaņot, tomēr pieņem un respektē likumiskās normas. Un Kataloņiem tādā ziņā jānoņem cepuri nost. Jā, viņi ir ekonomikas bīdītājs, virzītājs Spānijā. Varbūt viņiem ir mazliet, kaut kā liekas, ka viņi pa daudz atdod pārējām zemēm, bet tomēr Eiropas Savienībā pastāvošo likumdošās hierarhiju viņi ievēro. Tāpat kā kādreiz pavisam nesen apakaļ Skoti savā referendumā respektēja, atļāva, izgāja visas procedūras, nobalsoja. Nesanāca, meklēja jaunas formas. Te arī viņi ir pieteikuši dienas kārtību, tādu vēl pagaidām ļoti miglainu, bet gaidīsim, kādi būs nākošie risinājumi. Manā skatā šī te dalīšanās nav īsti Eiropas cienīga. Jā, pēkšņi Latgali izdomā kļūt par, nezinu, Kurzeme, Vidzeme, Zemgali. Paldies Dievam, ka mēs meklējam kopsaucējus un vismaz mēģinam atrast tos risinājumus, lai šī te nošķirtība nebūtu tik liela. Jā. Tas ir ļoti svarīgi. Šo te atrast kopsaucējus, uz kā var vienoties. Jā. Vienalga, vai tā ir Glāžu šmakauks, Latgalē vai Kurzemē, teiksim, šis te burkāna pīrāks. Jā, Sklandrausīts. Sklandrausīts, slavenās. Tieši tā. Tā kā gaidīsim noteikti arī no Katalonijas puses nāks kādi citi priekšlikumi, jo, kā ir teikt, tad viņi tiešām piedāvās arī kādas alternatīvas risinājumus tam, ja nenotiek šis te referendums. Bet kāda neapskaužama situācija notikusi Latvijā, te patās arī Baložos, tiesa gan ne tā pati, kur ir šī nelaimīgā situācija ar ģimeni, bet gan kaut kas cits, varēsim teikt, urā mūsu glābējiem. Pagājušajā nedēļas nogalē Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests ir veicis diezgan tādu interesantu glābšanas operāciju. Proti Baložos kāds vīrietis, tiesa gan ne no tiem vieglākajiem, 180 kg smags vīrietis, kurš dotajā dienā ir bijis viens pats mājās, sieva devusies savās darīšanās un atgriezusies vien pēc vienas diennakts. Tad viņš nolēms doties vannā un relaksēties, bet kā pietrūka spēku, lai tiktu ārā. Tad nevarēja vien, protams, sazvanīt no vannas un kā un citā, tad radinieku dienā, kad jau atraduši šo vīrieti vannā, arī pašu spēkiem nav varējuši viņu dabūt ārā, tad nācies saukt, protams, glābējs. Glābējiem tas ir bijis pāris desmit minūšu jautājums, un vīrietis ir ticis izglābts un tālāk nodots arī mediķu rokās. Šķietam tāda situācija, kur iespējams vērojam, vai ne, varbūt ārzemju medijos, kas notiek. Amerikā, tur tie hamburgeri un viss pārējais tādu notikumu Amerikā. Bet nekas, mēs arī augam. Gan svarā, gan cerams citā. Cerams arī prātā, vai ne? Bet cerams, kad arī prātā. Tomēr ir mazliet tā kubatūra vai tie izmēri jānovērtē, kur tagad tu iesi, vai tu līdīsi caur sētēt, caur žogu, ja tur viens dēlīts. Nav jau tā, ka viņš iesprūda, viņam vienkārši nepietika spēku tik tādā. Tas ir tas pats. Jā, tad diemžēl mēs varbūt vecākā paudze mazliet kustīgāk, bet es paskatos, kas notiek skolās tagad. Ņemot vērā, ka tās fizkultūras nodarbības tik maz paliek, tad mēs šādas te precedentes varam nākotnē sagaidīt arvien vairāk.
Un es aicinātu vecākus mēģināt tos mazos bērnus izdzīt ārā uz ielas, noņemt viņiem tos iPadiņus, iPhoneiņus un visas pārējās tās palīgi ierīces, joystocks. Bet lai iet un mazliet vingro, lai pēc tam vecumdienās nav tā, ka ugunsdzēsējiem jāsteidz palīgā. Un jāceļ ārā no vannas, nedod Dievs no gultas vai vēl kādas citas vietas. Tā kā šobrīd arī pulciņu piedāvājums ir gana plašs, lai nodotos arī kādām fiziskām aktivitātēm ārpus skolas, ne tikai nodarbināt īkšķes un pārējos pirkstus labinot taustiņas. Jā, tā reāli nelaime, ja viņš tā ir ūdenī tik ilgi uzturēties, jo āda arī ir viens no elpo tā teikt ceļiem. Mm. Ja tu visu laiku atrodies ūdenī, tad var pieklauvēt pie Pētera durvīm arī. Tā kā jāsaka paldies glābējiem par viņu paveikto darbu, bet jāsaka paldies arī patiesībā muitas kriminālu pārvaldē, jo arī viņi ir atklājuši kādu ļoti interesantu gadījumu. Muitas krimināla pārvalde ir veikusi vesels 10 kratīšanas saistībā ar kriminālu procesu, kas sākt par iespējams nelikumīgu degvielas tirgošanu benzīntankos Rīgā. Un kā izrādās, tad šīta nelegālā degvielas tirdzniecība apturēta veselās 6 degvielas tirdzniecības vietās, un muitas krimināla pārvalde norāda, ka šajās degvielas uzpildes stacijās bez attiecīgas uzskaitas ir tātad nogādāta un arī tirgot šī degviela, un beigās nav arī norādīt nekādi degvielas atlikumi. Ne benzīna, ne arī dīzeļa degvielas, nu viss no kaut kurienes ir mistiski uzpeldējis, nekur nav norakstīts, nekas nav. Jūs, kā zināms, arī tāds labs uzņēmējs, vai ne? Kā tad ir? Vai var īsti tā nošmaukt ar šādām precēm, eksporta preces, naftas tirgus un kaut ko tā pamanīties tā, lai arī muita kaut ko nepamana? Nu, tā tad ir izaicinājums. Protams, tā, ka ir iespēja īsā brīdī iedzīvoties gan nepatikšanās, gan arī lielās naudas summās. Tiklīdz ir darbs ar akcijas preci, tā skaitā benzīns, dīzels, akcizētā prece, tad viņa tā izeja materiāla cena pa vienu tonnu ir ievērojami lētāk, nekā mēs viņu benzīna tankā redzam. Bet katrā ziņā, es domāju, ka tā ir ļoti labi organizēta plūsma, kura nevar notikt bez attiecīgu uzraugošo institūtu iesaistīšanas. Jo tās tomēr ir cisternas, tas nevar vienu kannu pārved pār par robežu, vai arī tā lielā benzīna vai dīzeļa degvielas tvertne, kas ir mašīnai apakšā, teiksim 800-900 litri, ar tām jau nevar savest, lai varētu vienu benzīnu staciju darbināt. Te ir vesels 6, tātad tā ir organizēta sistēma, un visnelaimīgākie jau ir kas, kad šeit arī kontrabandas degvielai nāk līdzi arī nepārbaudīt kvalitāti, un tad brīnās garantija remontu veicošās iestādes, kas remontē mašīnas. Tad problemātika nav tikai tajā, ka viņš apkrāp valsti, samazina nodokļu masu mums, bet arī rada citas blaknes, kaut vai, kā es teicu, mašīna dzinē tiek bendēta. Bet jebkurā gadījumā tas nav tikai tā darboņa. Tur noteikti ir jābūt iesaistītam kaut kam vairāk. Mm-hmm. Tā kā jāsaka, tiešām arī noteikti diezgan neizdevīga situācija visiem tiem, kuri, piemēram, bija iecienījuši arī šos benzīna tankus sev pa ceļam, tad tagad viņi būs cietusi. Cik ilgu laiku tas gan nav zināms, bet tagad gan jāuzrunā visus tos skatītājus, kuri ikdienā vairāk pārvietojas ar kājām, nevis ar savu automašīnu, un īpaši tos, kuri izvēlas, piemēram, ceļa malas un ne īpaši labi apgaismotas vietas. Saimā tiek plaši runāts par to, ka drīzumā tiks jau dubultot sodi par to, ka gājēji tomēr izvairās lietot gaismu atstarojošās vestes vai tādus sīkus nieciņus kā atstarotājs, kur varbūt ikdienā jūs šķiet traucē jūsu stilam, bet reizēm šāds nieks var arī izglābt jūsu dzīvību. Nedēļas nogalē tika veikts arī tāds kā reidz 10 gājējiem, kur tad pārvietojās diezgan tumšās vietās, tika uzlikt arī attiecīgi sodi, kur šobrīd ir apmērā no 7 līdz 30
30 eiro, bet 14 satiksmes dalībniekiem, kur pārvietojas ar kājām, tika tātad arī izrakstīti tādi administratīvie sodiņi protokoli, lai tad gūtu arī attiecīgi tālāk mācību un tomēr izvēlētos arī sev attiecīgi vai nu vesti vai tālāk arī atstarotāji. Protams, šī norma par sodu piešķiršanu tika noteikta jau septembrī, bet tagad tad tiek aktīvi tiešām runāts, ka šī sodu sistēma sāktos nevis no 7, bet no 15 eiro, kas nozīmē, ka tā galsuma arī jau būtu nevis 30, bet tālāk jau 60. Vai jūs arī pārvietojaties ar mašīnu vai tomēr vairāk ar kājām? Un kā tad pārliecinātos viegliprātīgos gājējus, kur izvēlas to ceļa malu? Pēc kilometrāžas noteikti vairāk nobrauc ar mašīnu nekā ar kājām. Bet, lai gan man arī patīk iziet brīvdienās, pastaigās, tas, kad ir jālieto atstarojošās lietas, vai vismaz tam apģērbam ir jābūt, kas atstaro, tas ir viennozīmīgi. Teiksim, tā statistika, kas parādās šajos tumšajos rudens vakaros, tie nāvs gadījumi, kaut vai pēdējā nedēļa, ja es saprotu, tad 8 bojā gājuši ir, no tiem 4 vai 5 ir gājēji, tikai tāpēc, ka viņus nevar pamanīt. Kaut kas noteikti ir jādara šajā rietā un jābūt ir atbildīgākiem. Tieši es domāju, ka tās kampaņas, kas bija iepriekš Zebra, Timrots taisīja, CSDD iesaistījās, manā skatā palīdzēja, jo ļoti aktīvi skolnieki, mani bērni, teiksim, nāca skolā uzreiz, tur viens otrs nieciņš, kas atstaro, un tas palīdz sakārtoties. Varbūt mazliet ir aizmirsuši, jāatjauno caur kampaņu, un kaut kas ir jādara ar sodiem, vien tur to nepanāks. Ir kaut kam jānotiek smadzenēs, kaut kādais izpratnē par šo te bīstamību, un tad arī būs kārtība. Tas līdzīgi kā kādreiz ar mašīnām un drošības jostām. Manuprāt, tagad viss piesprādzējās, un vienkārši tā tas ir bijis. Taisnība gan ir. Dažādas akcijas man, piemēram, ļoti patīk Līgo laikā, vai ne, un ap Jāņiem šīs akcijas, kur tiek arī visdažādākās dziesmas, kuras paties iebiedē, un arī šie klipiņi, tad varbūt vērts tiešām arī aizdomāties. Un šajā te tumšajā gada laikā arī kaut ko tomēr vairāk vēstīt par atstarotājiem un gaismu atstarojošām vestēm, kuras tiešām ir vērts arī vilkt, lai nesagādātu galvas sāpes nec sev, nec arī autovadītājiem, kurš jūs var arī nepamanīt uz ceļa. Bet topa otrajā vietā arī runās par kaut kādu ļoti, prātam pat neaptveramu gadījumu, par mednieku, kurš pamanījies nošaut kādu savu kolēģi. Traģisks negadījums noticis Rucavas novadā, kur viens mednieks tīri vai prātam neaptveramā situācijā ir pamanījies nošaut savu aroda brāli vēl vienu mednieku, ko, kā skaidro eksperti, nav nemazam tik viegli izdarīt, jo, kā izrādās, šīs te mednieks ir šāvis diezgan lielā attālumā, prot no 300 metriem, izšāvis cauri dzīvniekam un tikai pēc tam trāpījis medniekam un trāpījis arī tādā vietā, ka jau attiecīgi ierodoties mediķiem, jau mednieks ir bijis miris. Šāda situācija tiek aptuveni aprakstīta tā, ka tas ir vispār prātam neaptveram, tas ir teju vai neiespējam, un lai vispār veikt šādu šāvienu no tik liela attāluma traupīt savu dzīvnieku un vēl medniekam, tad tur ir jābūt bez maz vai snaiperim. Sagaidiet, vai jūs esat kādreiz medījis un zināt aptuveni, kāds ir mēģināt nošaut kādu dzīvnieku vai vispār trāpīt mērķī? Skaitos mednieks, bet dzīvē nevienu dzīvnieku neesmu nošāvis, jo vienkārši tas nav saistīts ar manu, teiksim, dzīves uztveru. Un es atceros, kā tagad, kad man priekšā iznāca stirna un kustina tās auss, un tas miklais purniņš un acis žēlabainās skatās uz tevi, un tur blakām no posteņas šauj. Apliecība ir, bet to es neesmu darījis. Varēšana nav, ja? Bet gribēšana tur galīgi nav. Godīgi sakot, grūti pat izskaidrot. Jā, teiksim, man kā inženierim, mehāniķim, kas jādomā, vai tā ir taisnība vai nav, un kā tagad izvērtēt? Vai viņš ir reāli, viņi tīšām nošās vai netīšām izdomājas to stāstu, jo vienīgais liecinieks tad varbūt vai dzīvnieks vai koki tur apkārt. Tas, kad rikošeti var notikt, tas ir jā, varbūt trāpīja miega artērijai pārsit viņu. Un tur ir kāda vārīga vieta bijusi, jā. Droši vien ir kaut kur, tas ir varbūt viens no miljonas gadījumiem. Jādomā, ka mednieks nav agresīvs pēc dabas cilvēks, kas pacels ierodas pret savu, teiksim, biedru. Tad nav tā, ka mednieki atriepsies otram par nesadalītu medījumu?
Es tāds brīnums neesmu dzirdējis. Ir kaut kāda vienmēr neuzmanība, jā, kas saka, pat slots kāds reizums pats izšauj, jā, bet un visa tāpat nepielādēta pati var izšaut. Ir tepat pavisam nesen, kād pāris gadus apakaļ bija Rīgas domas viena no deputātiem, kur sašāva mašīnā neveiksmīgi pielādēt šauteni atstāt. Bet, nu, es domāju, ir vispārējie tomēr drošības tie noteikumi, pietiekoši viņus detalizēti izklāsta apmācībās, pirms tu vispār kļūst par mednieku, arī tie palīgi līdzekļi, ko tagad lieto atstrojušās vests krāsainas, kur iet tie dzinējas apģērbi, lai viņus varētu pamanīt. Ļoti daudz, kas tiek darīts, bet, diemžēl, katru gadu atkal no dienas uz dienu tas atkārtojās. Nu, no gadu uz gadu atkārtojās šādi gadījumi. Nu, jāizsaka tikai līdzjūtība tuviniekiem, un es varu iedomāties arī tā nelaimīgā ieroča īpašnieka, no kura tā loda trāpīja, vienalga rikošets cauri izgāja caur dzīvnieku, trāpīja, teiksim, savam kolēģim. Viņam tā bēdīga, dzīvošana ir vienkārši, es katrā ziņā noteikti negribētu negadījumu pēc vai kā būt viņa vietā, jo tas ir šausmīgs trieciens. Tā kā tiešām jāizsaka līdzjūtība patiesībā abiem medniekiem un abiem mednieku ģimenēm, jo situācija patiešām neapskaužama. Bet domāju, ka arī jūs skatītājs šodien nemazums ienojums ir nonākuši arī neapskaužamā situācijā tīri lietus un satiksmes dēļ. Kādēļ? To tūdaļ arī skaidrosim topu pirmajā vietā. Šodien visi noteikti pamanījāt, aizripināsimies atpakaļ uz mūsu sākumiņu, ka, lūk, arī mums, vai ne, tehniskas ķibeles, tāpat tās arī Rīgā dažādas tehniskas ķibeles, piemēram, lietus dēļ, ka šodien nedarbojās sūkņu stacija Rīgā Ziepniekkalna ielā, kā rezultātā arī tika nopludināta dienvidu tilta trešās kārtas brauktuve zem estakādas virzienā arī uz Bausku. Protams, šī bija varbūt tā lieta, kas bija aplūdusi tīri tehniski iemeslu dēļ, bet zināms, ka ik reiz, kad ir diezgan pamatīgi nokrišņi aplūst, tāpat tās arī salu tilta daļu pār Lucavu salu, krasti iela zem salu tilta, tāpat tās arī atsevišķi vienības gatves posmi no Kārļa Ulmaņa gatves līdz pat Friču Brīvzemnieka ielai, tad jādomā, vai kad mums ir slikti apsaimniekoti ceļi vai kas, jo tā visa rezultātā parasti pazūd numurzīmes vai gadās vēl kāda nelaime, bet pats lielākais posts jau ir tas, ka viss kavējas un viss notiek ļoti lēni, tostarp arī sabiedriskais transports šodien Rīgā kavējās no 10 līdz pat 40 minūtēm ilgi. Kas tad ir tā bēda? Te es saprotu, arī bija lapas sasprūdušas šajās notakt caurulēs, kuras šo te ūdeni arī kaut kā mēģina nopludināt no ceļa. Bet ir šīs vietas, kuras regulāri vienmēr aplūst un tur nekas patiesībā netiek darīts. Es vismaz neredzu neko. Nu, laikam, te ir vairāk apstākļi. Tātad pirmais ir tās prioritātes, ko izvēlās gan valsts, gan pašvaldību līmenī, attiecīgi, kur investēt naudu un kā teiksim, risināt jautājumus. Tā skaitā arī šīs te notekas, lietas, ūdeņu lietas. Bet daudz, kas arī ir izdarīts, ņemot vērā šo te trūcīgu, tad mēs esam atļaujušies vismaz salikt brīdinājuma zīmes, un jau mēs brīdinām, ka lietus laikā tāda un tāda teritorija būs aplūdus. Nebraucam tur. Es ceru, ka tā iepriekšējā vēlēšana periodā, kad pašvaldība Rīgas doma, teiksim, ļoti daudz investēja iekšpagalmu savešanā kārtībā, ka tagad pievērsīs nākošajā, teiksim, 4 gadē uzmanību šiem maģistrālajiem ceļiem, maģistrālajām lietām, kur tik tiešām ir augsta transporta plūsma un veiks jau preventīvus darbus. Viens sūknis varbūt ir, tad jābūt diviem sūkņiem, jābūt rezerves sūknim, lai, teiksim, tā Ziepniekkalna sūknē to varētu strādāt. Tas pats ir šīs te profilakse, kad šīs te lietas savākšanas vietas ir jātīras. Atceros, Krievu laikos brauc tā šasī, tad bija tāda, nu nebija instrumenta nekāda, bet bija tāds ķeks, tur lika iekšā, un tad viņš tur pa drusciņai tos dubļus ķeselēja ārā, krāmēja tai šasijā, smacenieks bija viss tā kā vajag, bet kaut kā tas ūdens labāk savācās. Tagad iespējams, ka tās jaudas vai neliels budžets ir jānodala tām speciālajām lielajām mašīnām, kur ir gan kameras, gan visvisādas lietas, lai konstatētu to vainu. Un jācer, ka
paaugstinoties mūsu ekonomiskai aktivitātei, labklājībai, arī šādas te nelaimes mazināsies. Nenotiks. Un es ceru, ka tas nav tas globālā sasilšana iemesls tam, ka mums aplūst atsevišķas vietas Rīgā. Taisnība gan ir skatītāji, bet neko darīt. Arī rītdien būs gaidāmas lietas un varam reiķināties arī ar šādām situācijām, ka būs jāizbrauc no mājām, piemēram, ātrāk uz darbu, lai tam nokļūtu laikā. Vai arī jāreiķinās ar to, ka varēsim ilgāk pasēdēt mašīnā un paklausīties kādu radio staciju un vēlāk ierasties darbā. Bet no šādas situācijas gan iesaku jums izvairīties. Un brīdinu mašīnu vadītājs. Atceraties, kad ir arī tā saucamais ūdens šoks. Jūs ātri iebraucot peļķei, varat sagandēt savas automašīnas dzinēji. Tāpēc, ja ieraugat peļķi, piebremzēt un lēnām izripiniet cauri. Es to varu pateikt gan no autosportista pieredzes, gan makšķerējot vienu otru no lielas peļķes. Bet mums ir jāripina ārā no raidlaika, jo turpinājumā Ieva ar tīkla vīziju. Paldies jums, ka atnācāt. Paldies arī jums, kompāniju. Skatītāji. Visu labu. Atā, tiekamies rīt.